Slava Dievam, cienījamie radioklausītāji un skatītāji, priecājamies, ka varam tikties raidījumā, ja man ļaudis pie mikrofona Tālvalds Taubergs, un šodien turpināsim lasīt psalmu Dāvida dziesmas, kā vecajā man patīk drukā rakstīt Dāvida dziesmas, nekādu tur brīžiem es no nepasaku to P tādu skaidru, un tad iznāk Dāvida psalmi. Šodien sveicinu studijā. Valdemāra pils vasarsvaigas draudzes mācītāju Pāvilu Pūliņu. Labdien! Un man ļoti liels prieks sveicināt Romānu Kurpnieku, Limbažu un Liepupes evaņģelisku lutrisko draudžu mācītāju. Labrīt! Paldies, Romāna, ka tu esi. Tev ir ar īso A, bet kā tev dabā sauc? Nē, bet... Mēs saukt arī par Romku un Romi un Romānu un Romānu. Jā. Man prieks, ka tu esi šeit. Paldies, ka tu atsaucies un atceros tos laikus, kad tu biji kā dīžejs un mācījies teoloģiju. Un man pašam ļoti patik tava, kā tu runā. Tev ir no dabas dots tāds talants, skaidra dikcija un labi. Un arī, kā tu veido savu domu, ļoti brīnišķīgi. Nu, šodien mēs esam kopā pie šī galda, lai pārdomātu brīnišķīgo 119. psalmu. 119. psalms. Jācieniem klausītājiem un skatītājiem. Pāris raidījums atpakaļ mums bija psalms ar diviem pantiem. Tas, laikam, bija īsākais psalms, kāds vispār, jeb īsākā rakstvieta, jeb nodaļa, ja tā varētu teikt. Nu, bet šodien ir garš 119. psalms, bet apsolu mēs visu nelasīsim. Lasīsim tikai pirmos 11 pants un domāsim par tiem. Bet mēs esam brīvi, mēs varam domāt arī par nākošiem pantiem, kurus lasīsim slavu Dievam. 119. psalms. Svētīgi tie, kas ir nenoziedzīgi savos ceļos, kas staigā pēc tā kunga baušļiem. Svētīgi tie, kas sargā viņa liecības, kas viņu meklē no visas sirds, kas nedara netaisnību, bet staigā viņa ceļos. Tu pats pavēlējis stipri sargāt tavus likumus un tiem rūpīgi sekot. Kaut es uz to vien tiektos, lai sargātu un pildītu tavus likumus. Kad es turēšu visus tavus baušļus sev acu priekšā, es nekad nepalikšu kaunā. Es tev pateicos ar skaidru sirdi, kad es mācos tavas taisnības tiesas. Es turēšu tavus likumus. Neatstāj mani pavisam. Kā jauneklis uzturēs savu ceļu šķīstu, kad turēsies pie taviem vārdiem? Es tevi meklēju no visas sirds. Neļauj man aizmaldīties projām no taviem baušļiem. Es turu tavus vārdus savā sirdī, lai negrēkotu pret tevi. Brīnišķīgs psalms. Kāds man sacīja, ka pazīstot cilvēku, kas šo psalmu visu zin no galvas. Nu, es nezinu, laikam tad vajadzēja sākt mācīties jaunībā, bet es zinu, ka tagad es tiešām varu visu. Bet esot cilvēks, kas to māk, varbūt pat vairāk, kas māk. Bet es domāju, tas ir ļoti labi, ne tikai 119. psalmu mācīties no galvas, bet ka vispār mēs mācāmies Dievu vārdu no galvas. Un jāsaka ir godīgi, ka tagad jaunajos laikos, kad ir visādi ekrāni un ātri tu vari sameklēt, un tad vairs nav atmiņā. Kur tas bija rakstīts. Es atceros tad, kad bija tikai Bībele. Kā to varētu pateikt? Tad, kad bija grāmata, tad, kad bija lapas varēja šķirt, tad es atceros, aha, kreisajā pusē tur pa vidu kaut kur, jā, pa vidu, višķiņ uz leju.
Nē, nē, tas bija labajā pusē augšā stūrītī. Nē, tas bija apakšā kaut kur. Un diezgan tālu projām pašķir un ir. Tagad kādā stūrītī, kādā lapā nekas, visi vienādi. No viens būs, lūdzu saprotiet, es neesmu pret, redz, es pats lasu no planšetes, bet savā veidā tomēr rakstītais, tas taustāmais vārds, tas ir, tas, es esmu par to brīnišķīgi. Man vienīgi ar redzi ir ar vienu švakāru, tad man vajadzētu ar vienu lielāku, zin kā ir tādīs lielie... Altāra bībeles. Altāra bībeles, jā. Un esi ar divām rokām. Jā, 119. Psalms. Vispirms, ko jums, brāļi, nozīmē šis psalms? Jūs noteikti daudz jau esat runājuši svētrunas un lūdzu. Droši. Es varu paturpināt tikai par to, ka jāmācās no galvas un nu jau Īris ir mūžībā. Viņai pirms kādiem, nu jau daudziem gadiem, es biju tikai kārtējais viņas mācītājs. Bet gāju pie viņas ciemos, bet viņai, no cikot viņai, tā kā viņai bija iespēja, ka tūlīt viņa paliks akla. Viena acis viņai atteica pilnīgi redzēt, un otra tāda ļoti spožā gaismā viņa varēja redzēt, un viņa lūdzās Dievu. Viņa no rīta līdz vakaram, izņemot lūkšanu reizes, savu lūkšanu reizes klausījās Kristīgo radio, un Īrisa Ķelle, iespējams, ja kaut kādos arhīvos aizlūdzēja ziedotāju, viņa atradīsies, šobrīd viņa lūdzās par mums, es ticu no debesīm, bet tēvu priekšā viņa ir, bet un viņa lūdzās Dievu, lai viņš dod viņai laiku, ka viņa varētu iemācīties psalmus no galvas, lai tad, kad viņa paliks akla, viņa varētu viņus skaitīt, nelasot. Dievs viņai deva vēl 14 gadus, gan redz, gan dzīvi, un viņa, nu, es nepazīstu nevienu tādu citu cilvēku, tādu lūdzēju, tādu, jā. Un es domāju, ka 119. Psalmu viņa arī zināja no galvas, bet varbūt nē. Bet ne visus, to viņa teica, ka ne visus viņa zināja jā, no galvas. Jā, mēs jau nedomājam par to, kāda laika nāk, un ne tikai tad, kad ir vecums un aklums. Bet mēs jau nezinām, kurā brīdī var nākt tādu laiku. Mēs redzam, kā tas viss ļoti strāvi mainās. Un kā Dieva vārds tev ir, un pēkšņi tev viņu vairs nav. Un tad ko tu atceries? Ko es atceros? Slavu Dievam! Mūžu laikā esmu daudz lasījis un atceros. Jā, nu ko es teikšu par? Salmas. Vispār pateikšu tā. Iesākšu ar tādu domu. To, ko mēs šodien lasām, gan ķēniņš Dāvids, gan pravieši, gan ķēniņi, būtu sacījuši ar Jēzus vārdiem, kad viņš būtu vēlējies zināt to, ko mēs zinām, redzēt to, ko mēs redzam, piedzīvot to, ko mēs piedzīvojam. Jo tas ir praviešos un to citē Jēzus. Jo tas, ko mēs esam satvēruši, tā ir lielākā dāvana, tas ir lielākā žēlastība, kāda vispār jebkad ir iespējama. Tad, kad es, teiksim, lasu šo psalmu, viņš ir tam laikam ļoti būtisks. Paļauties, es turēšu, man par to būs, es meklēšu, tātad es sasniegšu, es staigāšu bezgrēcīgi, tad Dievs man žēlos, tad būs svētība. Bet visam cauri skan viens vārds – es. Es staigāšu, es turēšu, es mācīšos, es pildīšu. Šodien skan cits vārds – Kristus man taisnība, Kristus man svētums. Un tad, kad man iznāk dzīvē, ņemsim tādu vienkāršu lietu, tad, kad man dzīvē iznāk kaut ko darīt, būt labākam pār, pa tevīm tālu, pieņemsim, ja mēs šeit esam, un kad es esmu labāks par tevīm, pieņemsim, nu, es ar Dievu nevaru sacensties, tad man rodās doma, kad es esmu pietiekam labs, un mans skatiens nav uz Kristu, bet uz savu labumu. Visa jaunā derība mums rāda, kad man nav jāskatās uz sevīm, bet man jāskatās uz to, ko izdarījis Kristus. Lūk, par ko visi pravieši saka, ka viņi būtu priecīgi redzēt to dienu, ko mēs esam piedzīvojuši. Un mans taisnums, mans svētums,
mana taisnība ir tāda kā Kristum, jo es esmu apslēpts Kristu. Ja? Tas viss šeit ir parādīts tieši tāpēc, aiz vienu iemeslu, ka viņi vēl Kristu nepazina. Viņam Kristus nebija atklājies. Es piekrītu. Ir tas viens aspekts, jā, Dāvids ļoti daudz saka, es pilnīgi piekrītu. Piekritīs tas, ko viņš saka, ko viņš dara un ko grib darīt, tas jau mums ir šodien ļoti aktuāls. Amen. Jo nelasot Dievu vārdu, nemācoties viņa likumus, kur mēs šodien, saprot, ir parādījusies vēl viena tendence. Tieši šī te, ka Kristus, jā, viņš ir neapšaubam, viņš ir, es pilnīgi tev piekrītu. Bet tad man vairs nav nekas, ne jālas Dievu vārds, ne, tu pats, mēs esam kādreiz par to runājuši. Tā ir traģēdija. Pašiem vairs nav iten nekāda neatbildība, ne pienākums. Kristu man ir viss, un Kristus man viss dāvā. Jā, āmen, mēs neko nevaram pielikt. Bet tad neko mēs nemācamies, neko nelasam, neko... Tad paskatījies teikt, es varu, ja nemaldos, profesors Feldmans arī mūžu nogalē bija ļoti vāja redzība, pavisam neredzēja. Un arī daudz ko zināja no galvas. Tad mums nevajag mācīties, taču vajag mācīties. Šeit ir runa par citu pavisam. Šeit ir runa par to dievišķo dabu, kas mūsos dara to, ko vecajā darībā darīja miesa. Šodien tā dievi, ja redziet atšķirība ir tā, vai cilvēks ir piedzimis no augšienas vai nav. Vai viņam ir dievišķā daba, un es pēc dabas meklēju Dievu, jo mana daba prasa jā, Dievu, ja? Nevis pēc miesas es darīšu un man būs, ja? Es to atšķirību gribēju tieši šodien parādīt, ja? Un piekritīs, es kur otrais pants. Svētīgi tie, kas sargā viņa liecības. Tāpēc es kaut kādā nelasīsim tālāk. Nu, ko? Es esmu tajā kungā, nu, ko tur man sargāt? Labi, apustuļu darbi. Viss ir kārtībā. 20. nodaļa, 19. pants, man liekas, vai 20. pants, vai 22. ap to vietu, kur sūta no Samārijas pie apustuļiem prasīt, vai pagāniem apgraizīties. Un Pēteris saka ar svētā garu starpniecību un vadīts, ne mēs, ne mūsu tēvi, mēs neesam varējuši turēt šos likumus, bauslību. Tāpēc neapgrūtināsim pagānu sirdi šodien ar baušļiem, bet uzliksim viņiem šo, ja? Tātad atturēties no asenīm, elku kalpību, netiklības, citā tulkumā vēl ir un darīt to, ko, nu, ko grib, lai viņam dara, ja, teiksim, ja? Tīpa, un viss, un ejiet ar mieru, dzīvojiet ar mieru, jūs labi darat. Kāpēc? Kāpēc viņš tā varēja teikt? Tāpēc, kad viņi zināja, ko nozīmē jaunpiedzimšana, nevis, ko nozīmē burts un burta kalpošana, bet tieši kopie cilvēku dara gars, kas viņā dzīvo. Ja, ja es runāju par vienu konkrētu lietu, par avi, ja? Konkrēti, ja? Aita nav tā, kas vārtās dubļos. Cūka, jā, ārā, iekšā un jau vairāk labāk. Aita iekritīs dubļos, tas, par ko mēs negribam īsti runāt, ja? Bet viņi uzreiz tirinās kāju, vai mēģinās notīrīties, vai vismaz viņi jutīsies nelabi. Ja? Ja Dieva bērns, kurš saucās par Dieva bērnu, un tādu pilnu Latviju tu pats zini statistiku, ja viņam brīvi dzīvo grēkā, viņi nekad no Dieva nav piedzimuši. Ja? Jā un nē. Kāpēc jauna? Zini, kāpēc? Tikai tāpēc, ka ļoti daudz taču pats mācītāju praksē zina, kas ir iesākuši. Tā kā Pāvils saka, jūs labi esat iesākuši. Kas ir piedzīvojuši Dievu no visas sirds. Un es pazīstu cilvēks, kas ir pēc tam aizgājuši 40 gadus. Jā. Aizgājuši projām. Jā. Un pēc tam viņš nāk ar asarām atpakaļ. Un tagad es pateikšu to, ko Dievs uz manim runāja. Un proti. Dievvārdā, es ar apņēmos savā sirdī, es nekad cilvēka piedzīvojumu
vai cilvēka pieredzi, nelikšu augstāk par Dievu vārdu. Un ja Dievs sacīja, ka no viena sakas nevar Dievs ūdeņus smelt, devējādus, es ticu viņam. Ka no dažiem nevar lasīt vīģis, es ar tam ticu. Jā. Jā, bet, bet mums kristietība bieži, mēs neticam, ko Kristus ir izdarījis, bet mēs ticam šim cilvēku piedzīvam, tāpēc, ka viņš 40 gadus bija, tāpēc, ka viņš dziedāja korī. Jā. Nē, tāpēc, ka viņš varēja dziedāt tāpat tās. Tāpēc, ka viņš 40 gadus nebija. Nē, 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 es tikai tā, jā, tu man saprati, man liekas. Jā, jā, jā es tev jā. Saprotu, jā, bet, jā. Bet svētīgi tie, kas sargā, es redzu šodien. Tā ir aktuāla nepieciešamība. Jo, ja šodien, kas notiek, šodien tieši bradā, viņa liecību, Kristus liecību, bradā, ar kājām bradā. Es par liecību un par likumiem, kad es domāju par likumiem, mēs nevaram nedomāt arī par rituāliem un par baušļiem un Dievu iedibināto kārtību, kādu to mēs lasām rakstos. Bet es domāju paralēli arī par pārējiem likumiem, jo Dievs ir visa redzamā un neredzamā radītājs. Un tai skaitā tie ir likumi, piemēram, gravitācija, centribēdze. Tu viņu var nezināt. Ja tu vari zināt un viņu var ignorēt to, šo likumu. Vai ne? Bet ja mēs tagad iesim ārā uz terasu no otrā stāva un es teikšu, uz mani tas neatiecās, Es labākajā gadījumā sasitīšos vai ar mašīnu braucot slidenā laikā, runājot par centribēdes likumu, es ignorēšu un spiedīšu bremzi vietā gāzi. Man būs jācieš, un iespējams jācieš arī citiem cilvēkiem, kas ir automašīnā vai kas ir ceļa malā. Šie likumi ir tieši tādi paši. Dievs pateica, viņi darbojās neatkarīgi no tā, vai mēs viņus pildām vai nepildām, vai mēs viņus zinām no galas vai nezinām, bet... Tas, ko mēs iesākām runāt par to, ka kāda zina no galvas, ir viena lieta. Otra lieta, ka tie ir ierakstīti sirdī, ka tas jau ir tuvāk tas ceļš, nevis, ka tu vienkārši zini to likumu, bet nu, no sirds tu vēlies piedzīvot to žēlastību, jo neviens likums nav iedots, kas traucē cilvēkam. Jo citādāk Dievs būtu nu, radījis kaut ko tādu, kas cilvēku nu, nevis ved, bet tieši dzen projām. Jā, tas labi, tu saki, traucē, neviens nav dots. Protams, neviens nav dots, bet daudziem traucē. Tu jau pats zini to, ka daudziem... Man arī traucē. Jā, brīžiem. Kāds no jā. Likumiem, nu, jā. Ko gribētu tos vai nu paplašināt vai sašaurināt. Bet patiesība jau ir tā, kas svētīgi tie, kas sargā, kas viņu meklē no visas sirds, sirds un kas nedara netaisnību, bet staigā viņa ceļus. Un tā ir patiesība, faktiski tas ir, es kur dodas Dieva likums brīnišķīgs. Tā ir patiesība, mēs viņu varam te diskutēt, varam nezin kā, bet vienalga, vai tas ir rakstīts vecajā derībā, jeb jaunajā derībā, viņa tā ir patiesība. Es domāju, ka man kā mācītājiem ir svarīgi arī redzēt, nu, kāpēc Dievs liek, vien lieta, ka tas ir cilvēkam par labu. Nevis apdraudējums vai ierobežošana, tev nebūs zakt, vai tev nebūs nepatiesa liecība liecināt un citi likumi, vai ne. Tev tos paši, kurus tu nosauci no apustuļu darbu grāmatas, vai ne, kur tiek atkārtot jaunajā derībā divreiz. Nu, tā kā visa bauslība divos baušļos, vai ne, mīli Dievu un mīli. Tas, viņš sargā mūs. Ja tu nezini likumu vai zinot, viņu ignorē, tu ciet. Un šis likums, kādās valodās ir tā, ka tie 10 baušļi skan tādā formā kā nākotnes formā. Ja tu dzīvosi ar mani, būs tāds laiks, ka tu nezaksi, ka tu nenogalināsi. Būs tāds laiks, ja tu dzīvosi ar mani, tu nepārkāpsi laulību. Tu būsi pasargāts šajos likumos. Un tas ir tas, uz ko mēs tiecamies, nevis tas, ko mēs varam izdarīt. Nu, tas ir tas, ko Pāvils saka. Jā. Un, ne apustuls Pāvils, bet jā, Pūliņš Pāvils. Jā. Un tas, ko mēs varam izdarīt, to Dievs mums aicina darīt. Pirmais mēs ieraugam, ka katrs likums mūs parāda, ja mēs godīgi viņu zinām, ne tikai no galvas, bet no sirds arī cenšamies pūlamies viņu savienot ar tikumu, savu ticību, ko Dievs ir dāvinājis, mēs nonākam pie atskārsmes, ka mēs to nevaram izdarīt. Tas noved mūs pie grēka atziņas, un tas mūs noved pie Dieva. Tad tas likums joprojām darbojās. Tā ir
kārtība, ar kuru Dievs nodrošina visu pasauli. Šī kārtība darbojās. Gan centribēdz, gan tev nebūs zakt likums. Viņi darbojās. Viņi pat ir iekļauti likumdošanā. Vai ne, tev ir ātruma ierobežojums, vai ne uz vienu likumu, ko Dievs ir radījis. Vai ne, un otrs ir, tev nebūs zakt, tas ir ielikts jebkuras valsts konstitūcijā, par ko tu tiec sodīts. Un tad trešais, ko katrs likums, kuru tu iemācies no galvas, vai tu pirms kļūsti akls vai nespējīgs lasīt citu iemeslu dēļ, ka tev vajā vai kā citādi, ir tas, ka zinot šos likumus, tu zini, kāda ir Dievam tīkama dzīve. Jo tu nevari neko nedarīt, vienkārši sēdēt un nedarīt. Tev ir jāmīl sava sieva, tev ir jāmīl savi bērni, tev ir jāmīl sava tauta, dzimteni, cilvēki, kas tev ir apkārt, bet kā mīlēt? Un tad mēs zinām, šis likums, kas mūsos ir sirdī ierakstīts, ir tas, kā mēs tiecamies to darīt. Ne tas, ka mēs to izdarām, vai tādēļ Dievs mums kaut ko dod, bet tas, ka mēs to gribam izdarīt, mēs gribam dzīvot tajā, es nezakšu. Gadu skaties kontekstā, ko Pāvils šodien jau sacīja. Mēs dzīvojam faktiski tajā laikā, kad pravieši par to vienkārši tikai ticībā to skatīja, bet mēs jau piedzīvojuši to esam. Tagad, tieši to nu patās, ko tu sacīji. Dievs ir Devis likumu, tas ir labs priekš cilvēka. Kaut vai to pašu tev nebūs zakt, ja tev nebūs nokaut, ja tev nebūs vēl un vēl un vēl. Viņš ir labs, bet mūsdienu kontekstā. Nu, kā to saprast, ka viņš ir labs? Un tagad plus vēl nāk pilnīgi totāla žēlastība. No žēlastības jūs esat Dieva bērni. Amen. Un tālāk. Tāpēc, ka tā ir rakstīts. Jā, tāpēc, ka tā ir rakstīts. Nu, amen. Un, nu, klausies, nu, ko tad es tur nozagu kaut ko? Vai, Dieviņa? Es tikai paņēmu. Šeit ir cits likums. Strādā pavisam savādāks likums. Tas pats, tikai citā formā. Jā. Mīlestība. Ja? Un es tev pateikšu tā. Es nekad nevarēšu pateikt, es tā mīlu tālu, ka es viņu apzagu. Tu neticēsi tādam. Ja? Bet tad, kad Dievs saka, no kā es jūs pazīšu? No tām, nevis, ka jūs mani mīlat un turat manus likumus. Tas ir nolikts malā. Bet no tām, kad es tāli mīlu, ja? Un man tie likumi ir ierakstīti sirdī, ne caur bauslību un burtu, bet caur garu, kas ir svētais gars un kas ir Dievs, kurš ir atklājies Jēzu Kristu. Un kurš savu mīlestību parādīja Golgātā pie krusta. Lūk, tā ir tā atšķirība. Mēs nevaram šodien vairāk skatīties uz burtu, jo burtu izpildot, ja es neizpildu vienu likumu, es pārkāpju visus. Protams, brāl, ja? Es šeit nerunāju, lūdzu, saprotu pareizi, es šeit nerunāju un nelasu šo rakstu vietu šodien vecās derības skatījumā. Pilnīgi ne, to tu ļoti labi zini. Mēs to noliekam malā, par to mums nav jāstrīdās. Par to mums nav jādebatē pat, jo man ir nožēlojami skatīties, kur ir draudzes šodien, kas griežas atpakaļ pie tā burta. Tas ir nožēlojami. Jo faktiski tas ir spļāviens Kristum sejā. Nonīcināts viņu upuris patiecībā. Pareizi, par to mēs nerunājam. Jā. Bet, redzi, patiesība ir kāda, kad kaut vai desmitais pants neļauj, ko Dāvids lūdzu, neļauj man aizmaldīties prom no taviem baušļiem. Labi, nepatīk tas vārds bausls. Šodien mēs sakām, jā, es lūdzu to kungu, neļauj man aizmaldīties projām no tavas mīlestības, no tavas žēlastības un Amen. No taviem arī likumiem. Amen. Jo es ļoti ātri varu pārkāpt tavus likumus. Jo redzi, kas ir? Mums ir, jā, tev nebūs laulība pārkāpt. Bet ir kāds, ko Kristus sacīja, tev nebūs uzlūkot. Ja tu jau esi jau pārkāpis uzlūkojot, tad tas nozīmē, ko, mīļais draugs, tev ir jāseko līdzi nevis tagad bauslībai un kad, redz, kas ir,
Balslībai, ja mēs sekojam un domājam tikai, ka piepildīsim, izpildīsim balslību, un tad mēs būsim labi, tas ir viss garām. Tas faktiski tas etaps ir pagājis projām. Bet balslība ir piepildīta, lai mēs žēlastībā varētu dzīvot. Kā tas ir, kad Dievs saka uz mums, kad jaunā darībā, ka viņš lasa mūsu sirdis kā atvērtas grāmatas. Jā. Un tam es tagad gribu pateikt tādu lietu. Jā. Nevis tas, ko mēs izdaram, un tas, ko es redzu, ko tu izdari. Jā. Tā skatās cilvēks. Bet Dievs skatās, ko tu gribēji izdarīt. Nevis, ko tu izdarīji, bet ko tu gribēji izdarīt. Tas ir tāpat tās, kā mēs, teiksim, saņemam nosodījumu par to, kad es sirdī pārkāpu laulību. Ja? Tas ir noticis ir debesīs. Es sirdī gribēju darīt labu, bet man, kā apaštols Pāvils saka, neizdevās. Bet Dievs to pieraksta tavā sirdī, ko tu esi gribējis, kā izdarīt. Nopietni. Es piegrību. Ja? Tāpēc, tikai tāpēc mēs šodien varam būt Dieva bērni pilnīgi, ka Dievs uz mums skatās caur Kristu. Ja mēs šodien ejam pa taisno, kā Dāvids saka pie Dievu, uguns, pelni un putekļi no mums pāri. Caur Kristu Dievs skatās, o, viņam ir dārgas Kristus asenis, mans mīļais dēls. Tev ir pieeja pie mani nāc, lūdziet, ko jūs gribat, es jums darīšu. Ja? Ja? Braļi, 11. Pantā man ļoti patīk. Es turu tavus vārdus savā sirdī, lai negrēkotu pret tevi. Kā jūs šo, redzat šodienas romānu, ko tu saki? Vienkārši turpinot, lai nebūtu tā, ka, sanā, ka mēs strīdamies. Nē. Es teiktu tā, ka nevis, ka mēs varam negrēkot, bet mēs turam Dievu vārdu savā sirdī, lai negrēkot ar to, ka mēs ignorējam viņus. Jo šobrīd ir likumi. Cilvēks jau nevar dzīvot bez likuma, bez kārtības, bet viņš ievieš savu likumu. Un ignorē Dievu likumu. Nu, piemēram, tas pat tā pati zakšana. Es nezinu, kāpēc šodien par zakšanu. Tāpēc, ka es negribēju runāt par laulību, jo tā ir sāpīga šobrīd tēma, bet par zakšanu. Mēs atrodam attaisnojumu. Ļauna un laba atzīšanas koks vai citā tulkojumā būtu... ļauna par labu atzīšanas kokas. Tu dari ļaunu, bet attaisno sevi, vai ne? Un tad es strādāju degvielas uzpildes stacijā. Tūlīt tās priekšnieki man varbūt zvanīs, bet tas bija pirms daudziem gadiem, pirms es vēl nebiju kristietis, vai ne? Nu, es vienkārši paņēmu tualetes papīru uz mājām, tāpēc, ka cilvēki jau, nu, viņi tur lietoja rullē, vai ne? Nu, es kādu rullīti aizvedu uz mājām. Es to nedarīju, kamēr es biju apmierināts ar darbu. Bet es biju noslēdz līgumu, kur man bija atrunāta alga, un man viņu maksāja. Man nebija nekāda tiesība, viss bija norunāts. Bet vienā brīdī man likās, ka es esmu pelnījis vairāk. Un es sev attaisnoju. Un tas ir tas, kā mēs nevis negrēkot varam. Mēs zogam laiku, mantu, mīlestību. Mēs zogam. Bet tas, ko mēs zinot šo, mēs zinām Dieva gribu tajā. Un ja mēs pie tās turamies, kā tu sacīji, ka tas ir tas, ko debesīs tu krāji, ka tas ir tas, ko tu es gribēju, es pūlējos. Es citreiz saku sev, nu, kaut ko negribās darīt, vai ne? Kungs, dod man gribu. Un tad es lūdzos, un nav tās gribas. Un tad es lūdzos, kungs, dod man gribu gribēt. Un tas ir tas, ka tu turies pie kunga ar visām iespējām. Un tad viņš pašķir ceļu. Kā tu praktizēt šo te, es turu tavus vārdus savā sirdī? Nu, šodien mēs daudz kas legalizēts. Nu, kā padomu laikos, nu, piemēram, nu, daļa algas jau bija ieskaitīta tajā, ka cilvēki nozaks no darba vietas. Krieviski saka, što ahraņai, što imieš, vai ne, tur mežu sargā, bet, tad tev ir jā, malka. Jā, tu pjātaisnojums arī, ja pa to laiku runāja, tad nu, viss piedara tautai. Nu jā, nu, es, bet, cilvēks atrod attaisnojumu. Tu vienkārši ņem to, kas tev piedara. Un tas ir tas, no, kas atšķirās no cilvēka, kas izdomā to savu ceļu iet bez Dieva. Un tad, tāpēc mums joprojām ir aktuāli Dieva griba, aktuāli zināt viņu, ne tikai iemācīties no galvas, kā mēs runājam, bet arī paturēt sirdī. Un es domāju, paturēt sirdī tas nozīmē tiekties rīkoties saskaņā ar to, ko tu zini no galvas vai lasi, ka tas nav, ka tu izlasi kā informatīvi vai ne, Dievs man, par mani ir apžēlojis un es turpinu darīt, ko gribu.
Bet tomēr nu, galvā ir viens un sirdī tev ir, nu, sirdī, tev ir jābūt sirdī. Tur ir tas, tā jaunpiedzimšana ir jānotiek sirdī. Jā, es domāju, ka sirdī tas ir, ka tā jau ir rīcība. Tie ir Jā. Ticības augļi. Mhm. Viņus jānes. Jo citādāk Dievs uzdāvināja ticību, jo tu tici, ka Jēzus ir Kristus, tu ir mūžīgā dzīvība. Nu, dzīvām kā gribam. Jo es jau ticu, ka Jēzus ir Kristus. A, kur ir augļi? Kur ir augļi? A, kādus lai augļus es nesu? Vai ne? Un tad Dievs pasaka. Kā tu, Pavlis? Vispirms, tu savu, tā, viņa vārdus savā sirdī. Vispirms vārds tapa miesa. Ja? Un tas ir Kristus. Šodien vārds ir Kristus. Viss, ko mēs lasām, Dievs saka, lūk, vārds kļuva par miesu un nāca jūs vidū un mājoja un staigāja. Un jūs viņam, jūs viņu redzējāt, jūs viņu aptaustījāt, jūs viņam ticējāt. Ja? Mūsu dzīvē šis vārds kļuva par jaunpiedzimšanu, tas ir par pirmo mīlestību. Tas nepārprotami, tā bija pirmā mīlestība. Jāņa uzklāsums grāmatā un vienīgā pirmā mīlestība ir tā, kura nevis pieaug, bet pie kuras jāatgriežas, mēs viņu iztērējam. Jāņa uzklāsums grāmatā ir aicinājums... Mēs neiztērējam, bet aizmirstam. Aizmirstam dzīvē noputu, saucam kā gribam. Ja? Jāņa uzklāsums grāmatā ir aicinājums atgriezties pie pirmās mīlestības. Ja? Vienmēr, tad, kad man ir tā mīlestība, kas bija toreiz, ja? Man nav grūti turēt Kristus vārdu. Bet viņi gribu. Tev papriekš ir jāzina. Tad tev papriekš viņi ir jāmācīt. Es redzīju, mēs viņu mācamies tāpēc, ka mēs priekšmetu, ko mēs gribam, kas mūs patīk, mēs viņu apgūstam bez piespiešanas. Pareizi, bet es runāju tieši, tev viņš vienalga jāapgūst. Tu nevar, dzīvēt. Te es par ko es, tāpēc jau pašā sākumā es par to runāju. Ka šodien mums nepatīk apgūt neko. Mums patīk vienkārši dzīvot. Es kādreiz strādāju uz autokrānu, ka bija jauns kristietis atgriezās. Un man darbā bija tā, ka man dažkārt mēnesī bija trīs nedēļas, nebija darbs, bet man bija jābūt darbā. Tātad es trīs reiz piecas dienas nedēļā pa 8 stundām lasīju Bībeli. Nu, slaudi jau. Es lasīju Bībeli, es apgūvu Dievvārdu. Un, proti, es nepabeidzu trešo lietu, jā, tā ir pirmā mīlestība. Viņi mūs aicina gan apgūt Dievvārdu, viņi mūs aicina turēt to, ko Kristus pateica. Un ko viņš pateica? Tad, kad mācekļi jautā Kristumu, jā, tieši par ko mēs runājam, kas ir Dieva darbs? Konkrēts jautājums. Tas, uz ko mēs šodien patiesībā tēmējam, jā, un Kristus atbildē konkrētu vārdu. Tas ir Dieva darbs, ka jūs esat ticējuši, ka Tēvs man ir sūtījis. Un tajā, tātad, un lūk, šeit sākās rīcība. Un ziniet, kas ir pats pārdabiskākais? Ir tieši tas, kad jauno derību un visu evaņģēliju salīdzina ar Sāru un Hagāri. Hagārei, Ēģiptes verdzenei vai Abrahama kalponei spēka gados piedzima dēls, un tajā nav nekā pārdabiska. Normāli, dabā saprotami. Sārai 90 gadu vecumā, kura jau ir pamiris mātes klēpis, piedzimis bērns. Un šeit ir problēma, par ko mēs šodien runājam, kad evaņģēlijas žēlastība, tā mīlestība, viņa ir pārdabiska. Mēs sakām, es tagad darīšu to, man par to būs tas. Nē, nē, ir savādāk. Ir likumi, ko mēs pat neaptvert, nesaprast, kāda ir Dieva žēlastība. Pāvils raksta Efeziešiem, ja? Kaut jūs aptvērtu, kaut jūs saprastu, ne jūs spējat lūgt, nec iedomāties, nec prasīt. Ja? Un es zinu šo te Sāras notikumu, kur Ābrams ir ticības tēvs, lieku apakšā patiesībā visu to pārdabisko, ka mēs šodien neesam spējīgi pat noticēt, ko Kristus izdarīja. Mēs to augšā ieraudzīsim, ko viņš patiešām ir izdarījis. Ko mēs šeit neesam lietojuši kā dāvanu, kā žēlastību, ko viņš ir sagatavojis. Ja? Pareizi, un zini, kāpēc mēs nelietojam? Kāpēc tu nespēji lietot? Es spēju, es lietoju, cik saprotu. Pareizi, cik tu saprotu. Bet, jā, jā, es nesaprotu vairāk. Pareizi, tad, kad tu būsi debesīs, tad tu raudās... Kāpēc es neņēmu, jā? Jā, kāpēc es tik maz darbu? Jā, amen, amen. Pareizi. Amen, jā. Es te ir 9. Pantā, kā jauneklis uzturēs savu ceļu šķīstu? Nu, kā viņš šodien var uzturēt ceļu šķīstu? Ņemam pavisam reāli šodien jaunatni. Kā viņi var uzturēt ceļu šķīstu? Piedzimt no Dieva, vienīgi un tikai. Pareizi piedzimt no Dieva, bet viņai ir jāmācās, ko tas nozīmē piedzimt no Dieva. Es tev piekrītu, bet redz, te ir tas, aizējam,
Nu, tā ir tas jaunmādīgais variants. Aizēja pie altāra, noskaita grēku lūkšanas lūkšanu, tu esi, jā, tu esi jaunpiedzimis, nāc šurp, tu esi manā draudzē un sveiki un čau. Un vairāk nekas tālāk nav. Tā, tas to nemāca ne Pāvils, ne Kristus, ne Dievvārds. Bet vai mīlestību vispār kāds var mācīt? Pagaid, bet, viņa ir no debesīm. Es saprotu, jā, viņa ir no debesīm, bet pagaid, tu dzīvo dzīvi. Jā. Mēs te neskatāmies kaut kādu nerealitāti. Mīlestība, mīlestība. Es zinu šitos mīlestības sludinātājus, ka mīliet visu. Un tāpēc paskaties, kur ir pasaule aizgājusi. Tāpēc, ka nav sludinājusi Dieva vārdu. Nav sludinājusi Dieva vārdu. Ir runājusi tikai mīliet visu. Mīlestība, mīlestība. Tas nav mīlestība. Tik viegli, nemaz tas nav tik viegli. Tas bet kur ir viegli. Dieva vārds? Kur ir Dieva principi, kur ir, es nerunāju vēlreiz par bauslību. Viņi ir tie, Kristu. Pareizi, viņi ir Kristu, bet par viņiem nerunā un tikai runā par mīlestību. Un redz, kur ir nonākusi latviešu tauta. Redz, kur ir purvā jau nonākusi latviešu tauta. Ir lasīts, ka Dievs ir mīlestība. Lai es runāju par mīlestību, es runāju par Dievu. Jā. Tāpēc es nekad neizturēšos pret vārdu mīlestību šādā, teiksim, kontekstā vai izpratnē, jā. Jo man ir mīlestība Dievs, ja? Jā, protams, ka viņš ir mīlestība, bet mēs nevaram runāt tikai par mīlestību. Lūdzu, Pauls, saprot. Nē, zinu, tas nav pret tevi. Mēs šodien runājam uz tautu, ja? Tā kā visi kārtībā, ja. Lūdzu, man. Es domāju, ka nu, ņemot vērā, ka mēs laiku atgriežamies tajā diskusijā kaut kādā veidā, es dzirdu, ka tā kā pildot bausli, zinot likumu, mēs tā kā zogam nost no Jēzus dotās žēlastības. Es tā nedomāju. Jā, tas ir viens grāvs. Jā, tas ir viens grāvs. Es tā nedomāju. Es domāju, ka tas ir smags kā lai es zinu, ko nozīmē mīlēt. Es zinu, ka Dievs ir mīlestība, bet mana sapratne, kas ir mīlestība, nav tas pats. Jo šodien saka, ja Dievs ir mīlestība, viņu apgriež otrādi. Mīlestība ir Dievs. Un tā ir mana mīlestība. Un es mīlu izdabāt kādam. Piemēram, savam bērnam es viņam pirkšu visu laiku čipsus, pirkšu kolu, viņam izdabāšu. Vai ne? Es viņu mīlu, es viņu ļoti mīlu. Bet tad, kad es aizēju pie ārsta un nodod analīzes, es saprotu, ka mana mīlestība bijusi galīgi aģgārni. Un tad es atgriežos pie avota, kas ir mīlestība. Dievs ir mīlestība. Tas ir tas, kāpēc mums jāzina, ne tikai no galvas, bet sirdī, jo mēs rīkojamies nevis kaut ko Dievam izpelnīdamies, vai viņa dēļ kaut ko daram, bet sava tuvākā dēļ. Un tur ir jāzina kārtība, kāda ir Dieva gribēta kārtība savā starpā dzīvot. Jo es jau varu pateikt, es tevi mīlu, tev tas neko daudz ilgi nelīdzēs. Mēs sēdēsim pie galda, vienā brīdī sāks kurkstēt vēders, apdzesīs kamīnā uguns, būs jādara. Un jārīkojās, jānes malka, jāgādā ēdiens. Un tā ir rīcība, kurai ir nepieciešama skaidrs mērķis, rāmji. Un tā es pazīstu bauslību, kura joprojām ir svarīga. Tā es pazīstu Dieva likumu, kurš ir ne tikai manā prātā, ka es zinu, kā ir pareizi, bet nedaru, kā Pāvils saka. Bet es tiecos to darīt. Man ir virziens. Vismaz nogulties tajā virzienā, kur ir mešs, varbūt Dievs dāvā žēlastību aiziet pēc malkas. Jā, 7. Pants ir ļoti skaists. Es tev pateicos ar skaidru sirdi, kad es mācos tavas taisnības tiesas. Te nav runāts ne par bauslību, ne par ko. Es pateicos ar skaidru sirdi, kad es mācos tavas taisnības sirdi. Mūsdienās tas nav atcelts. No, nē. Dieva taisnība nav atcelts. Un kā tad viņi mācīties šodien? Kā mācīties Dieva taisnību šodien? Pasludināt evaņģēliju. Tā ir tā Dieva taisnā tiesa. Neatkarīgi no tā, ko mēs esam darījuši, viņš ir apžēlojies par mums. Neatkarīgi no tā, kā mēs dzīvojam, joprojām mums katru dienu ir žēlistības laiks tajā atgriezties. Ko Dievs ir dāvinājis, ko viņš ir nopelnījis, ko viņš ir piepildījis. Tā ir tā, ko es mācos, viņa taisnības tiesa. Mēs netiesāt. Ja mums godīgi būtu jāpaskatās uz noziedznieku, nu, mēs jau cenšamies to darīt godīgi, bet īstenībā no tā ir atkarīgs. No, mana rīcība ir atkarīga no manas grēcīgās dabas, bet Dievs neskatoties uz to,
tomēr par mums apžēlojās. Īstenībā, ja godīgi Dievs rīkotos, man vajadzētu nomirt. Tāpēc, ka tad, kad es pārkāpu bausli, grēka alga ir nāve. Ja mēs esam dzīvi šodien šeit, tas nozīmē, Dievs ir apžēlojies par mums. Un tā ir tā taisnības tiesa, kuras dēļ es dzīvoju tā šodien. Tā ir tā patiesība, ka Kristus ir bauslību piepildījis. Viss. Punkts. Un ne tas, ka mēs kaut ko labu darot spējam labāk izpelnīties. Romiešiem 11.6. Bet ja pēc žēlastības, tad vairs ne no darbiem. Citādi žēlastība vairs nebūtu žēlastība. Ja? Tad ne no darbiem mēs esam tie, kas esam, bet tikai no Dieva no izredzētības. Ja? Dievs mūs izredzēja. Kāpēc? Es dažkārt uzdodu jautājumu. Dievs, kāpēc man tik daudz labāki pa maniem cilvēki ir? Ja? Tu man izredzēji, tu man žēloji. Es esmu pateicīgs Dievam visu laiku. Ja? Un es nepriecājos par savu uzvaru, es priecājos par Kristus uzvaru. Visu laiku nopietni. Jo man uzvara ir mainīga. Ja? Mans triumfs ir krītošs. Es te triumfēju, te jau es esmu bedrē un domāju, kā tālāk. Ja? Kristus nemainās. Un te ir Jēkabs 4.6 raksta, toties viņš dod lielāku žēlastību. Tādēļ raksti saka, Dievs stājies pretīm lepniem, bet pazemīgiem dod žēlastību. Un lūk, šis ir tas svarīgais. Tajā pašā, kad mēs pildām, tajā pašā, kad mēs mācamies, tajā pašā, kad mēs sasniedzam kaut kādas augstumas teoloģiskas vienalga, ja? Dievs lepniem, tajā mums nedrīkst būt lepnība. Lūk, kur ir stāsts. Un tad mēs saņemam žēlastību. Nevis tas ir mans, ja? Bet tas ir no Dieva žēlastības, kas es esmu. Ja? Bet piekatīs, jāmācās ir vienalga. Āmen. Visu dzīvi Timotevam Pāvils raksta, jā. Bet tu paliec rakstu studēšanā un pētīšanā, jā, lai tu varētu būt stāties pretīm. Tur ir norāt, aizrādīt, jā, un tā tālāk, un tā tālāk. Jā. Tas tev ir jāzina. Tas jāzina, protams. Tad, kad žito Pāvils nu pat sacīja par to lepnību un salīdzinošu, tad man kāds cilvēks, 100 gadus atpakaļ, un mīļš brālis Kristu, Es redzu viņšos, es viņu neredzu ne dievnamā, ne kur, kaut kur aizgāju. Pēkšņi es viņu satieku, es saku, brāli, kas ar tev noticis? Tā neko nerunā. Es saku, tu dievu vārdu lasi? Nē. Es saku, kāpēc nelasi? Lai nekļūtu lepnis. Mīļi! Bet tu saproti, tad, kad tu šito stāstīji, man atnāca atmiņā tieši šī te saruna. Un tu paskaties, kā Sātans var pagriezt šo te, tu nelasi. Bet pasaka, ka viņam nav daļa taisnība. Paglausies. Jā, taisnība. Un tagad tu nelasi, jo tu kļūt lepns, jo tu zināsi vairāk nekā iepriekš, ja vienalga kāds brālis. Kā cits, Jā, sātana viltība. Noslēdzot mūsu raidījumu, mūsu vienu minūtu vēl ir laiks 30 sekundes katram. 30 sekundes katram, jā. Jo no žēlastības jūs esat pestīti. Caur ticību, un tas nav no jums. Tā ir Dieva dāvana. Un tas ir tā, lai paliek. Kad es dzīvoju Dieva dāvanā, un viss, ko es saprotu, viss, kas man ir atziņa, ja es kaut ko labu varu pateikt, tad tā man ir tikai Dieva dāvana, tas nav no manīm. Un viņam, lai par to ir gods, mūžīgi mūžam. Āmen. Kad es turēšu visus tavus baušus sev acu priekšā, es nekad nepalikšu kaunā. Es palieku kaunā tad, kad es lepojos ar to, ka es gribu izdarīt to, bet es to nevaru. Es nepalieku kaunā tikai tad, kad es paļaujos uz kungu. Āmen. Slavu Dievam, lai Dievs bagātīgi svētī, atkal atminējos vecu baptistu dziesmu, bet noteikti luterāņi arī dzied, un kādi citi. Paturi acīs Jēzus. Turamies pie Kristus. Vienīgi Kristus. Paldies, mīļo brāļi, lai Dievs jūs bagātīgi svētī, un cienījam ir radioklausītājiem skatītāji, lai Dievs jūs bagātīgi svētī, un palīdz saskatīt patiešām, kāpēc mēs esam šeit, kāpēc mēs esam no žēlstības atpirkt, un slavēt par to Dievu. Ar Dievs uz bagātīgu svētī, un ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies atkal pēc nedēļas. Visu labu. Visu labu.